Ko iesākt ar Vulkānu? Šis jautājums Kuldīgā ir aktuāls jau no brīža, kad apjomīgā finieru un mēbeļu ražotne Vulkāns pirms aptuveni 20 gadiem pēc ugunsgrēkiem sāka pārvērsties par graustu teritoriju. Ar to galā nav ticis arī pašreizējais īpašnieks un teritorija joprojām ir degradēta. Turpina Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Vairāk nekā 7 hektāru plaša degradēta teritorija Kuldīgā, kuras viena daļa iestiepjas arī Vecpilsētā. Tā pilsētā ir problēma zona jau daudzus gadus, kur joprojām nav izdevies rast risinājumu. Šīs vietas stāsts sākās 1878. Gadā, kad Kuldīgā dibināja sērkociņu fabriku Vulkāns. Tā strauji attīstījās, ieņēma nozīmīgu lomu kuldīdznieku dzīvē vairākās paudzēs. Neveiksmīga privatizācija to pamazām pārvērta gruvešos. Gan juridiski sarežģīta situācija, kur droši vien precīzi juristi komentētu, bet zeme ir valsts piederībai un būves ir privāta personai, kurai ir maksātnespējas procesa piederībā. Tas šo situāciju sarežģīja daudz smagāku, kādēļ mēs arī netiekam uz priekšu kā pašvaldība. Būvvaldes vadītāji atzīst, ka norit darbs pie teritorijas plānojuma, tāpēc svarīgi ir veidot vīziju, ko ar šo teritoriju iesākt. Tāpēc ideju laboratorijā Vulkāns atmiņu un izstēles lauks dažādu profesiju cilvēki veidoja savu vīziju. Šis jaunā Eiropas Bauhaus ietvers, kas ir radīta vietas, kuras ir skaistas, estētiskas, pieejamas, kuras ir ilgtspējīgas, pielāgoties spējīgas, un kuras ir kopīgas, kur mēs visi varam atnākt, visi varam darīties, un pilsēta ir cilvēkiem, nevis ēkām, mašīnām. Degradētajām teritorijām, kurām sākotnēji ir grūti atrast kaut kādu funkciju, nereti šo teritoriju iedot radošiem cilvēkiem, šiem pašiem mākslas festivāliem, tad viņi var iedot jaunu nozīmi un piesaistīt cilvēkus, kas gribētu braukt un skatīties. Tādā ziņā šobrīd tas ir tāds lielākais potenciāls, kur es to redzu. Kāda no grupām Vulkāna teritoriju saskatīja kā pilsētu pilsētā, ar Kuldīgā tik nepieciešamo dzīvojamo platību, savu pulcēšanās vietu un mazdārziņiem. Kāda cita te saredzēja industriālu parku, uzsverot, ka būtu nepieciešams to saistīt arī ar vietas vēsturi. Tās domas varbūt vajag laist gaisā, tās idejas, lai virmot. Vispirms ir jāsaprot, ko mēs tur gribam redzēt. Un tad mēs sapratīsim, kā rīkoties. Mums būs rīcības plāns, un pēc plāna darbojoties sapratīsim, ko darīt ar šo īpašumu juridiskos aspektos. Idejas tiks apkopotas un tās varēs izmantot ikviens, kurš vēlēsies šo vietu attīstīt. Ieva Benefelda, Lāns Peršavicis, Skrundas televīzija.